Pagājušajā vasarā festivālu aprindās parādījās jauns nosaukums – skicēšanas un mūzikas festivāls Samaņa. Augusta sākumā trīs dienas tas pirmo reizi notiks Rīgā. Mēs esam skicētāju kopiena un attiecīgi mūsu valoda ir vizuālā māksla. Tad es satikos ar saviem šī brīža draugiem akadēmiskajiem mūziķiem un mēs sapratām to, ka šī te simbioze starp vizuālo mākslu un mūziku ir kaut kādā veidā jātīsta. Un attiecīgi tā dzima audiovizuālā performance ar nosaukumu Samaņa, jo mēs gribējām radīt platformu, kurā cilvēks var izbaudīt visas savas cilvēciskās maņas. Šogad festivāla nosaukumā klāt nācis vārds anatomija. Turklāt māksla un anatomija jau vēsturiski bijušas saistītas. Biedrība Drink & Draw, kuras mēs pamanījām, mums ļoti uzreiz iepatikās ar to, ka viņi organizē šīs te plašai publikai pieejamās kailu modeļu skicēšanas neformālās vietās, neformālā gaisotnē. Un mums vienmēr likās, ka mēs kaut ko vēlamies ar viņiem kopā darīt. Komponists Platons Buravickis speciāli anatomijas muzejam radījis ciklisko skaņdarbu Anatomija, ar kura pirmatskaņojumu festivālu atklās. Anatomijas jēdzienu festivālā apspēlēs arī dejā. Un mēs esam vienkārši laimīgi, ka mums ir atsaugusies Olga Žitluhina, kura tātad būs ne tikai horeogrāfa, bet arī mums būs iespēja redzēt arī viņu tieši dejā. Festivālā paredzētās lekcijas un skicēšanas sesijas veltītas tam, lai radošā veidā iepazītu cilvēka ķermeņa dažādību. Vienu no tādām vadīs mākslinieks Uldis Zariņš. Un viņa šī te zīmēšanas lekcija ir iedvesmota no mūsu muzeja kādreizējā direktora Jēkaba Prīmaņa, kas tiešām šajos 20. 30. Gados mācot anatomiju mākslas studentiem mākslas akadēmijā, pasniedz anatomiju tādā veidā, ka viņš visas muskuļu un kaulu struktūras zīmēja uz dzīva modeļa ķermeņa. Tā kā mēs mēģināsim kaut ko tādu atkārtot. Festivāla rīkotāji uzsver, ka apmeklētājiem priekšzināšanas anatomijā, mūzikā vai skicēšanā nav nepieciešamas. Zane Brikmane, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.